Labvakar, Zatler kungs, priecājos jūs redzēt. Es arī. Pirmais gods man šoreiz tā. Pirms mēs sākam interviju, es jums pāris īstos ekspres jautājumus. Pavasaris, rudens, ziema vai vasara? Pavasaris. Kam jūs vairāk dodat priekšroku, plānotājam vai tādai pilnīgi brīvai improvizācijai? Mikslim. Drusku jāplāno, bet improvizācija tev palīdz gan plānot, gan pēc tam plānot to realizēt. Kas ir tas jautājums, ko jums uzdod nu, visās intervijās? Kāpēc jūs pametāt ārsta karjeru? Kas varbūt ir tas jautājums, kas vēl nekad nav pajautāt? Nu, to uzdosiet jūs. Jā, es ļoti ceru, ka man būs tāda privilēģija. Kas ir jāizdara īstam vīrietim pēc tam, kad viņš ir uzcēlis māju, iestādījis slaveno koku un izaudzinājis dēlu? Jāatdzina mazbērnu. Jāatdzina mazbērnu. Jā. Un kas ir skaistāk būt kaut kur tepat tuvu klāt vai kaut kur tālu sapņos? Nu, bez sapņiem nekas tev apkārt nemainīsies, tā kā faktiski sapņi ir tava nākotne. Ja? Un tā piepildīsies atkal šeit, tas, kur tu atrodies, kur tu dzīvo. Ja? Tā man liekas, nu, kur labākā vieta, kur sapņot Latviju, un kur labākā vieta, kur dzīvo, tā kā Latvija. Man liekas tā. Īstībā dzīve viss ir vienkārši.